Labdien, Rīga TV 24 skatītāji! Pulkstens pirmdienā ir pusviens dienā, un tas nozīmē tikai to, ka atskatīsimies uz pagājušās nedēļas aktuālākajiem sporta notikumiem pasaulē, kā arī šeit pat pie mums Latvijā. Jūs skatāties sporta apskatu top 8. Protams, kā vienmēr pie manas studijā ir arī ieradies viesis, bet pirms es jūs iepazīstināšu ar viesi, uzlikšu šeit pat uz lielā ekrāna sev aizmugurē video un citēšu sportacentrs.com 2012. Gadā publicētu interviju. Viss sākas ar personīgo motivāciju. Uzskatu, ka Latvijā var attīstīties par labu spēlētāju, jo progresu vairāk nosaka individuāla rīcība, nevis komanda, kurā spēlē. Kā var regresēt, ja viss atkarīgs tikai no tevis? Vienmēr cīnos par uzvaru, neskatoties, kas nāk pretī. Viņa ir meitene ar mērķi, kur cenšas sevi attīstīt. Laukumā viņu raksturo enerģija, azarts un neatlaidība. Treniņos viņa iegulda tik daudz darba, ka visas emocijas spēlēs ir patiesas. Zaudējumi tikai vairo sportisko niknumu, jo būt aizmugurē nav meitenes dabā. Dāmas un kungi, šodien pie manas studijā TTT Rīga komandas kapteine Dita Rozenberga. Sveika, Dita! Čau! Kā tu šodien jūties? Nu, labi. Viss kārtībā? Jā, viss kārtībā. Super! Klau, uzreiz uzlikšu šeit uz lielā ekrāna. Lūk, fināla spēles šajā sezonā TTT Rīga pret Cēsis. Klau, kādas bija sajūtas finālā? Uztraukums? Kā bija? Nu, uztraukums jau vienmēr pirms kādas spēles ir, bet... Nu, kad sāc spēlēt, tad jau viņš, nu, tā kā rimstās un pazūd, un tu ieeji te spēlē, bet tās emocijas, nu, vienkārši neaprakstāmas. Es tā skatos, jā, paskaties, ka kā no malas tu pati biji redzējusi, kā jūs no malas vienkārši priecājaties, kāda bija ekstāze jūs vienkārši sejās un paskaties. Kā tieši šajā mirklī, ko tu domāji tieši šajā mirklī? Man tas tiešām interesē. Es nezinu, man bija domas visādas galvā, bet nu, tas, kad ir izcīnīts čempionu titulus un piektajā spēlē, tas bija vienkārši neaprakstāms. Tā izskatās. Tas sajūtas bija vienkārši lielisks. Vai jūs īpaši kaut kā gatavojāties arī regulārajā sezonā tieši spēlēm pret Cēsīm, jo tomēr tās ir principiālākās pretinieces? Jā, nu Cēsis tika uzskatīts par favorītēm vienmēr. Jo, nu, viņām ļoti labs spēlētājs un pirms mums vēl nebija pievienojušās ārzemnieces, nu, mums bija tā, kad, nu, viņš visu laiku uzskatīja par favorītēm, bet redz, kā sanāca. Tad arī tieši pirms mačiem ar Cēsīm jūs īpaši, tā kā, gatavojaties jā, un īpaši skatāties? Jā, mēs skatījāmies video un, nu, pirms citām spēlēm mēs to nedarījām, bet tieši pirms Cēsīm spēlēm vienmēr skatījāmies video. Un, kas bija visgrūtākais finālsērijā? Nu, piektā spēle laikam jau. Nu, tas, kad tu zini, ka vairs jau nav kur atkāpties, nu, vai tu uzvari, vai tu zaudē. Un tā kā abas divas komandas gribēja uzvarēt, nu, tāpēc arī bija puslaikā rezultāts 19-20. Mhm. Un kā tev pašai? Nu, fināla sērijās, kā tev liekas, viss izdevās, vai tomēr ir kaut kas, kas vēl joprojām tu varbūt sev šaus, ka to neizdarīja vai to neizdarīja? Nu, šaus vai nešaus, bet mēs uzvarējām. Tas ir galvenais. Tas ir galvenais. Jā. Tieši tā. Kāda nākotnes mērķi tev? Nu, tagad pašlaik ir doma. Pašlaik ir jāgatavojas izlasē un tad jau pēc tam pārējo pēc tam tikai tagad gribas tā kā kārtīgi atdot sev izlasē. Izlasē nepalīdzēja Saija Brumerman. Jā. Vai jūs par to uztraucaties ļoti, jo tomēr tas ir diezgan liels zaudējums, manuprāt, centra pozīcijas spēlētājs. Ir zaudējums, bet mums ir labs spēlētājs arī tagad būs pievienosies Zenits Meļniks, kuru spēlēja Grieķijā un labi spēlēja Grieķijā, viņš pagaidām vēl nav bijis Latvijas izlasē. Tāpēc, nu, katrs var aizvietot katru un, nu, kāds nāks vietā. Tas ir galvenais, jā. Labi, mēs esam, es domāju, gatavi pievērsties arī mūsu topam un proti top 8. Vietai. 8. Vietā Formula 1 Spānijā. Pirmās formulas čempionāta 5. Posma Spānijas Grand Prix sacensībās vakardien 4. Panākumu šosezon pēc kārtas izcīnīja Mercedes komandas brītu pilots Lewis Hamiltons. Bijušais pasaules čempions 4. Reizi šosezon sacīks sākt no pirmās vietas, bet to gaitā spēja pārliecinošais sevs noturēt komandas biedru Niko Rosbergu no Vācijas, kas Hamiltonam pirmo reizi šosezon ļāvis kļūt par kopvērtējumu līderi. Sacīkšu beigās gan Rosbergs tika pie iespējama apdraudēt Brīta uzvaru, tomēr viņa panākums palika drošībā. Finišā Hamiltons savu komandas biedru apsteidz par nieka 0,6 sekundēm. Mercedes vienībai ir izdevies uzvarēt visos 5 šo sezonu aizvadītajos posmos, turklāt tagad 4 posmos pēc kārtas iegūtas dubult uzvaras. Dita, kā tev ar auto motosportu? Kādas attiecības? Nekādas. Nav attiecības. Klau, Mercedes komanda pašlaik dominē Formula 1.
Latvijas sieviešu basketbolā pašlaik dominē TTT Rīga un Cēsis. Kā tev liekas, vai tuvākajā nākotnē varētu izveidoties vēl kādu nopietnu konkurējošu klubis Latvijas sieviešu basketbolā? Es domāju, ka jā. Tāpat Liepāja, viņa spērk ārzemnieces un vienmēr pastiprinās. Arī ir suvu, nevar norakstīt, tāpēc tur spēlē jaunas izlases spēlētājs. Tā kā tavuprāt, varētu būt kādi 4-5 klubi nākotnē, kas būtu vienlīdzīgi un varētu cīnīties vispār pirmajā vietā? Es domāju, ka jā, ja būtu vēl lielāka budžeta komandām, tad es domāju, ka kāda ārzemniece vēl piepirkt klāt un kad varētu. Tev tas patiktos, ja jums būtu vēl divi klubi klāt, ar ko konkurēt, nevis tikai viens? Es domāju, ka jā, tāpēc, ka tas jau ir personīgai izaugsmai. Jo tu spēlējies pēcīgās pretinieki, jo tev lielāka izaugsmē. Tieši tā. Pievēršamies top 7. Vietai. 7. Vietā Kaspars Gorkšs. Latvijas futbola izlases kapteinim Kasparam Gorkšam netiks piedāvāts pagarināt līgumu ar Anglijas otrās spēcīgākās līgas championship komandu Reading. Pēdējās 5 sezonas spēlēs Gorkšs laukumā devās tikai vienā mačā, nospēlējot pāris minūtes. Pašlaik 32 gadus vecais aizsargs šosezon kopumā piedalījās 25 turnīru spēlēs, kurās guva 3 vārtus. Gorkšam līgums ar Reading komandu ir spēkā līdz šīs sezonas beigām, tomēr klubs jau paziņojis, ka tas pagarināts netiks. Komandas paziņojumā uzsvērts, ka Gorkšs tajā pavadītajā laikā ir ierakstījis savu vārdu Reading vēsturē, demonstrējot sevi kā īstu profesionāli un piemēru citiem. Gorkšs Reading vienībai pievienojas 2011. Gadā, jau tajā pašā sezonā palīdzot vienībai iekļūt Premjerlīgā. Šis viņam bijis trešais Anglijas klubs karjerā pēc kārtas, bet pēn viņš tika izīrēts vēl vienai championship komandai Wolverhamptons Wanderers. Karjeras laikā Gorkšs vietu Premjerlīgā izcīnīs ne tikai ar Reading komandu, bet arī ar Londonas Queen's Park Rangers vienību. Abos gadījumos gan latvietis pēc komandu iekļūšanas Premjerlīgā pie liela spēles laika diemžēl netika. Dita, kā tev ar līgumu? Vai tev ir vēl līguma saistības ar TTT Rīgu vai varam redzēt tev arī nākamajā sezonā? Nav. Tu esi brīvais aģents pašlaik. Kā, vai tev ir kāda doma, kur tu varētu spēlēt nākamā sezonā? Ir visādas domas, bet to pagaidām, es saku, ir izlase un tikai pēc tam domāšu par to, ko nākamajā. Tad pašlaik tu koncentrējies tieši uz izlasi. Tad laikam par nākamās sezonas komplektāciju. Vai ir kādas domas jau Ainārs Zvirgzdiņa prātā, vai viņš ir varbūt kāds mājienas devs, kas jau tiešām būs izlasē, vai tomēr viss ir vienā situācijā pašlaik un viss cīnās par iekļūšanu 12. Šogad ir tā, ka viss tiešām ir vienā situācijā, jo mums ir 18 spēlētājs, pagaidām mēs esam. Un nav tā, kad kāda izlets, kad ir tiešām pārāk par citām, kad viss ir vienlīdzīgs un kad es domāju, ka trenerim būs ļoti grūti izlemt, kurš 12 spēlēs. Šogad jau, lai gan spēlēja 13 un 14, var pieteikt tā kā uz maini, tāpēc, ka kvalifikācija ir, bet... Tu teici 18. Es lasīju, ka ir izkritusi Aija Brumerman, tad palika 19, tad kas vēl ir izkritis? Pagaidām Zana Jakobsona nav. Pareizi. Viņai tā deguna operācija. Kā ir ar Zanu? Vai tev ir kāda informācija, kad viņa varētu atgriezties pilnvērtīgi? Es nezinu tiešām. Okay. It kā nākamo nedēļu varbūt sāks, bet to nevar prognozēt. Gadrā gadījumā cerēsim, ka pēc iespējas ātrāk sanāks rehabilitēties. Labi, pievēršamies topa 6. Vietai un 6. Vietā Dobeles Tenaks komanda handbolā. Par Latvijas vīriešu handbola čempionvienību piekdien pēc 15 gadu pārtraukuma kļuvis Dobeles Tenaks komanda. Finālsērijas trešajā cīņā Tenaks spēlētāja izbraukumā rezultātu 31-27 pārspēja Ogres komandu sērijā līdz trim panākumiem uzvarot ar 3-0. Dobeles klubs izcīnīs savu pirmo valsts čempionu titulu kopš 1999. Gada, savukārt Ogres handbolisti ieguvuši pirmās medaļas kluba vēsturē. Mēs šobrīd jau esam sazinājušies ar Tenaks spēlētāju Andi Ērmani. Vai pareizi? Andi, vai tu tur esi? Jā. Andi, tu tur esi. Čau. Klau, man tev pāris jautājumi ir. Finālsērijas pēdējā spēlē puslaikā jūs bijāt iedzinējos ar 5 vārtu deficītu. Kas puslaika pārtraukumā notika jūs ģērbtuvēs, ka izdevās ne tikai atspēlēt deficītu, bet arī uzvarēt visā spēlē? Tāda situācija bija, kad nonācām iedzinējos un... Vienkārši mēs gribējām sēriju beigt tieši Ogrē, bet gribējām beigt 3 spēlēs. Protams, būtu arī foršāk beigt viņu mājās Dobelē, bet neriskējām. Tāpēc, ka mums arī bija atbraukuši ļoti daudz fani līdz uz Ogri,
Tāpēc mēs atdevām visu un veiksmīgi sakratību gadījumā mēs uzvarējām. Klau, visu sezonas laikā jūs vispār nezaudējāt nevienu spēli. Es teiktu, ka tas ir diezgan unikāls gadījums Latvijas profesionālā sportā. Kā jums tas izdevās? Es teiktu, ka tas ir mērķtiecīga darba rezultāts, uz ko mēs jau gājām no pagājušā gada vasaras, kad jau ielikām fiziskos pamatus ļoti labus, un tas bija mūsu mērķis. Kas ņēma visu labākie spēlētāji, labākais komandas gars visā čempionātā, vai tomēr tā bija treneru loma vai viss kopā? Es teiktu, ka viss kopā fani komanda, jo mēs kritām un cēlāmies viens par otru. Un, ja kāds bija traumēs, tad bija ko ielikt vietā. Treneri zināja īstos vārdus, treniņa metodas bija pareizas. Tas bija summā, tas viss mums atnesa nevienu zaudējumu. Uh-huh. 22. martā notika pirmā Latvijas handbola zvaigžņu spēle. Vai tavuprāt izdevās viss kā plānots? Jā, tas bija ļoti labs pasākums. Pirmoreiz Latvijas handbola vēsturē. Organizatoriem varētu teikt tikai lielu paldies. Tas bija kaut kas foršs, gan, man liekas, gan publikai, kas bija ieradusies ļoti daudz, gan arī pašiem spēlētājiem, jo tas bija kaut kas jauns. Spēlētāji bija ļoti draudzīgi. Protams, mēs nezinājām arī, kā uzvesties tajā pirmajā zvaigžņu spēlē. Jo tas vairāk tagad tendēts uz skatītājiem, skaistiem vārtiem un tā. Nu, pieredze tagad ir. Cerams, ka tas nebija pēdējais gads tādas zvaigžņu spēlē. Un cerams, ka nākošais gads būs vēl lielāks šovs. Andi, šogad tu biji Pikachu zvaigžņu spēlē. Kas tu būs nākošais gads zvaigžņu spēlē? Tas ir ļoti labs jautājums. Šīs jautājums paliks vēl atvērts. Es nezinu, domāšu, kaut kas oriģināli ir jāizdomā. Ko šobrīd dara Tenax komanda? Vai tā ir atpūta, vai jums ir treniņi, vai jau domājat par nākamo sezonu? Ko šobrīd dara? Nu, tieši tagad mums ir iedota neliela atpūta. Es nezinu, tas būs noteikti kā divas nedēļas, un tad mēs varētu teikt, ka savāksimies un sāksim tādu aktīvu atpūtu, ko sauc par dažādiem sporta veidiem, uzspēlēsim, lai nebūtu tikai tīrākā dīkstāve, un tad, protams, vasarā jau atkal gatavosimies nākošajai sezonai. Mums būs noteikti jāizstāv savus titulus, ko mēs arī mēģināsim darīt. Tieši to es tev arī, Anna, novēlu, un liels tev paldies par to, ka veltīji laiku mums, lai tev izdodas. Ātā. Labi, tas bija Andis Ērmans, Dobeles Tenax spēlētājs un pašreizējais valsts čempions handbolā. Pievēršamies topa 5. vietai. 5. vietā ierindojusies ir Rudņeva sezonas beigas proti. Vārds un rezultīvu piespēlu Vācijas Bundeslīgas futbola čempionāta pēdējās kārtas spēlē. Sestdien guva Latvijas izlases uzbrucējs Artjoms Rudņevs, palīdzot Hannover 96 komandai ar 3-2 savā laukumā pieveikt Freiburg vienību. Kā zināms, Rudņevs Hannover 96 komandai līdz sezonas beigām bija izīrēts no Hamburgas SV vienības. Kaut tika prognozēts, ka Hannover 96 izmantos iespēju viņu izpirkt. Pagājušā nedēļā Hannovers vienība pavēstīja, ka to nedarīs, tāpēc šī uzbrucējuma bija pēdējā spēle šajā klubā. Paskatīsimies, kā tad īsti Arķoms guva vārtus. Lūk, pēc komandas biedra piespēles neliela mainkustība un sitiens pa zemi gan drīz vārtu apakšējā stūrī. Skaists sitiens Arķoma izpildījumā un izrādās, ka šie tieši tā ir arī pēdējā vārta Hannover komandas labā no Arķoma. Šeit otrs moments Arķoma izpildījumā rezultatīvu piespēli komandas biedram Edgaram Pribam, kuram atlika pēc Rudņeva fantastiskās piespēles tikai raidīt bumbu vārtos. Tā kā Arķoms tiešām ļoti labu sniegumu parādīja savā pēdējā spēlē Hannover rindās. Klaudīt, vai tev ir sanācis aizvadīt kādu spēli, pēc kuras ir skaidrs zināms, ka vairs nespēlēs tajā komandā, kurā aizvar šo pēdējo spēli? Nē. Nav tā gadījies? Nav tā gadījies. Tas ir baigi labi, vai ne? Jā. Jo tad nevarētu īsti saprast, kā spēlēt, ko domāt Jā. Vispār, vai ne? Tā ir. Nu tad es tev varu tikai novēlēt tādas spēles nepiedzīvot savā mūžā. Ķeramies klāt topa 4. vietai, un tajā mums ir mūsu labākais tenisists Ernests Gulbis. Viņš pagājušajā nedēļā piedalījās Madrides Masters 1000 sērijas turnīrā. Gulbis šī turnīra pirmajā kārtā otrdien ar 7-6, 3-6, 6-2 uzvarēja Poli Ježī Janoviču, bet pēcāk ar 6-3, 6-4 uzvarēja Aleksandru Dolgopolovu no Ukrainas. Savukārt trešās kārtas mačā latvietis ceturtdien ar 6-4, 6-3 pieveica Horvātu Marinu Čiliču, otro reizi karjerā sasniedzot šī turnīra ceturtdaļu finālu. Ceturtdaļu fināla mačā piekdien ar rezultātu 6-7, 3-6 Ernests diemžēl zaudēja spānim Davidam Ferreram. Skatāmies, kā tad tas īsti notika. Lūk, Ferrers servē par uzvaru pirmajā setā, tātad pirmā seta setbumba, kurā Ernests diemžēl kļūdās sitienā no gala līnijas, sitiens autā un šeit jau arī mačpunkts ar otro servi.
Dāvids Ferers uzbrūk, un Ernests Gulbis centās arī ar uzbrūkošu sitienu atbildēt, bet diemžēl tas viņam neizdevās. Sitiens, diemžēl, bija autā. Bet tas neko daudz mums nav kaitējis, jo Ernests šodien publicētajā rangā ir ieņēmis 17. Vietu, sasniedzot jaunu karjeras rekordu. Dita, vai tu interesējies par citiem sporta veidiem? Jā, nu es sekoju līdz arī vīriešu basketbolam, futbolam arī virslīgai. Nu, tā pasakoju kaut ko bišķīt. Es domāju... Hokejam, Latvijas izlases hokejam. Jā, tieši tā, par to mēs vēl runāsim. Un tu pirmais, ko pieminēji, ir vīriešu basketbols. Jā. Tāpēc trešajā vietā LBL 1 fināli. 7. Maijā startēja Aldaris Latvijas basketbola līgas finālsērija, kurā par čempionu titulu cīnās pašreizējie čempioni VF Rīga un basketbola klubs Ventspils komanda. Finālsērijas pirmajā mačā trešdien VF Rīga ar 61-90 negaidīt pārliecinoši izbraukumā kapitulēja Ventspils basketbolistiem. Tomēr otrajā cīņā rīdznieki piekdien savā laukumā revanšējās ar 82-69. Savukārt trešajā mačā vakar Ventspils komanda savā laukumā rezultātu 69-61 pārspēja VF Rīga sērijā līdz 4 uzvarām izvirzoties vadībā ar 2-1. Ceturtā cīņa 14. Maijā atkal notiks arēnā Rīga. Klaudīte, tad, kad es aicināju tev pie manas uz studiju un zvanīju tev, tu man atbildēji un teici, es tev atzvanīšu, esmu arēnā. Klau, man ir tāda aizdoma, ka tu biji arēnā Rīga un tieši skatījies otro finālspēli. Tā ir? Jā. Tā ir. Klau, vai tu sevišķi seko līdz vīriešu basketbolam? Jā, sekoju. Gan Latvijā, gan ārpus Latvijas? Gan ārpus Latvijas. Arī NBA? Nu, tur tā, bet Eirolīgai vairāk. Mhm. Vai ir lietas, ko tu mācies no vīriešu basketbola skatoties? Nu, jā, es skatos, kā tieši manas pozīcijas spēlētāji spēlē. Tāpēc ar sieviešu Eirolīgu skatos, kā manas pozīcijas spēlētāji spēlē un kaut ko jāmācos. Un pēc tam mēģini pielietot to pat laukumā? Jā, arī. Super. Protams. Tas ir baigi labi. Tieši tāpēc mēs pievēršamies topa otrajai vietai, un tajā mums šajā nedēļā ir mūsu pludmales volejbolis. Latvijas pludmales volejbola spēcīgākais pāris Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš sestdien triumfēja Meksikā notikušajā pasaules kausa izcīņas Open posmā, tiekot pie pirmā panākuma šo sezonu. Ar otro numuru izliktais Latvijas duets finālā ar 2-0 pieveica itāļu dvīņu brāļus Paolo Ingrosso un Mateo Ingrosso, kuri izsēti ar 14. Numuru un pirms šī posma pat nekad karjerā nebija kvalificējušies pasaules kausa posma pusfinālam. Skatāmies video, kā tad īsti notika šī te fināla cīņa. Lūk, pirmā seta setpunkts. Latvija atspēlējās no 19-15, guva 6 punktus pēc kārtas. Un lūk, Samoilovs diezgan tādu skaistu gremdi ieliekot pretinieku laukumā, panāca uzvaru pirmajā setā. Un lūk, arī visa mačpunkts. Jānis Šmēdiņš šajā mačpunktā servēja. Un lūk, pie tīkla fantastiski darbojās, kā vienmēr, Aleksandrs Samoilovs, bloķējot pretinieku sitienu un izcīnot Latvijai uzvaru visā turnīrā. Pēc šī turnīra Aleksandrs Samoilovs atzina, ka trijās nedēļās ar Šmēdiņu ir nospēlējuši 21 spēli un tagad nepieciešama neliela atpūta. Dita, nesen sākās izlases treniņi. Vai tev ir laiks paņemt arī, tā kā, piemēram, Samoilovam un Šmēdiņam sezonas laikā kaut nelielu atpūtu? Nu, nesanāk jau īsti. Tā kā mums jāgatavojas katrai spēlē ir un tā atpūta, nu, principā nesanāk. Tad katru dienu tu domā tikai un vienīgi par basketbolu nedēļas laikā? Nav neviens brītiņš, ka tu nu, varētu tā? Nu, ir tikai brīvdienas, tad kaut ko bišķīt atslēdzos, bet nu, tā principā ir visu laiku pa basketbolu. Brīvdienas? Cik ilgi ir brīvdienas sezonas laikā? Nu, ja ir, tad ir viena diena. Vien diena ir brīvdiena. Tad ir atkal treniņš, un tad atkal nāk viena diena. Un tā. Nav tā, tāds mirklis, kad vienkārši liekas, ka es rītā neiešu uz treniņu, es gribu gulēt. Es esmu piekusus, es gribu gulēt. Nu, pagaidām vēl tā nav bijis. Kopš spēlēju basketbolu, nu, cerams, ka tā arī nebūs. Kāda ir tava motivācija katru dienu doties uz treniņiem un rukāt vienkārši melnos sviedros? Es nezinu, tas ir nu, sev pilnveidot gan kā cilvēku, gan kā basketbolistu, jo tu jau arī kā cilvēks mācies. Kāds ir tavs mērķis basketbolā? Tāds dziļais jautājums. Tas ir ļoti dziļš jautājums. Nu, ar katru gadu kļūt labākai. Un tā top līga, kurā tu varbūt vēlētos spēlēt, ar ko tu gribētu varbūt jau nākamsezonu parakstīt līgumu? Nu, top līga jau būtu pavisam augsts, bet vai to var sasniegt? Sieviešu NBA? Nu, protams, bet vai to var sasniegt, tas ir
Kāpēc ne? Kaut kāds savādāks jautājums. Ja tu katru rītu celies un ej un trenējies. Bet ir jātrenējis vairāk, tāpēc, ka ir ļoti daudz cilvēku, kur trenējis divreiz dienā. Un ja tu gribi būt labāks, tad tev ir jātrenējis vēl divreiz dienā un vēl plus. Vai tu ej dažreiz arī trenēties viena pats zālē un mēs bum? Jā. Nu, es neko negribu teikt, bet manuprāt, tas ir pirmais solis, lai kaut kādā veidā tomēr mērķētu uz to sieviešu augstāko līgu, proti sieviešu NBA. Vai vispār ir vajadzīga atpūta, varbūt sezonas laikā, kādu nedēļu, piemēram, paņemt atpūtu, neko nedarīt? Vai tas izsist no sliedēm? Nu, es uzskatu, ka ir vajadzīga, tāpēc, ka nu, tev ķermenim ir jāatjaunojas. Visu laiku trenējoties un darot kādu brīdi, tev ķermenis saka stop. Un tas stop ir kaut kāds traumas sāk rasties. Tagad tev varbūt ir arī mazliet brīvāks laiks izlases laikā vai vienalga katru dienu ar izlases tagad sanāk? Katru dienu ar izlases. Nu, ir mums ceturtdienas un svētdienas brīvs, bet nu, tā divreiz dienā visu laiku trenējam. Nu, tad tikai var gaidīt noteikti, ka tos labākos rezultātus no jums, ja tik cītīgi trenējaties. To es arī jums novēlu. Paldies. Esam gatavi pievērsties topa pirmajai vietai un pirmajā vietā pagājušajā nedēļā. Protams, ja kāds vēl nezin, ir sācies pasaules hokeja čempionāts Baltkrievijā, Minskā. Un sensācijas jau ir pirmās notikušas, proti Francija pēc spēles metienos uzvarēja Kanādu. Par nelielu sensāciju, protams, parūpējās arī mūsu paša Latvijas izlase. Un es pat teiktu, ka tā nav neliela sensācija, tā ir diezgan liela sensācija, jo mēs uzvarējām Somiju mūsu atklāšanas spēlē. Pirmo reizi Latvijas izlase izcīnījusi uzvaru tās pirmajā spēlē pasaules hokeja čempionātā. Vēl pie tam ir uzveikta Somija, ko arī mēs nekad pirms tam pasaules čempionāta laikā nebijām paveikuši. Tā kā divas lielas lietas notika sestdien. Gan uzvarējām Somus, gan izcīnījām pirmo uzvaru pirmajā spēlē. Bet svētdien Latvijas hokeja izlase piedzīvoja savu pirmo zaudējumu. Otrajā turnīra mačā ar 2-3 piekāpjoties Vācijas valstsvenībai. Mača rezultātu atklāja vācietis Markus Snebels, bet trešdaļas izskaņā Latvijas izlases rindās izcēlās Georgijs Pujets. Savukārt otrās trešdaļas pirmajā minūtē Marks atvainojas Franks Mauers vēlreiz izvirzīja vadībā Vāciju, bet 8 minūtes vēlāk Miķels Redliks panāca neizšķirt. Uzvaru viesiem atnes Tomas Oppenheimers, kurš 4,5 minūtes pirms mača beigām realizēja soda metienu. No sākuma ieskatīsimies šajā fantastiskajā Latvijas izlases sniegumā pret Somiju. Lūk, pirmajā trešdaļā Somija izvirzījās vadībā, bet jau pēc 2 minūtēm. Kaspars Daugaviņš ar ļoti skaistu metienu rezultātu izlīdzināja. Šeit atkal mums bija jāizlīdzina rezultāts, un tas jau notika vairākumā trešajā periodā, kad ar fantastisku metienu izcēlās Kristaps Sotnieks. Bet šeit uzvaras vārti. Artūrs Kulda. Tāls metiens jau 3 sekundes pēc vairākuma iegūšanas. Mums bija nepieciešams tikai 3 sekundes, lai mēs realizētu skaitlisko vairākumu un izcīnītu uzvaru spēlē. Bet tagad ieskatīsimies nākamajā spēlē, proti vakardienas spēlē pret Vāciju, kā tika zaudēti vārti. Lūk, Oppenheimers bija izrāvies viens pret vārtiem un, diemžēl, šajā mirklī Georgijs Pujets viņu kavēja ar savu nūju un šeit arī pārliecinoši tiesneša žests, tas ir bulīts. Un to arī Oppenheimers, diemžēl, realizēja, raidot rīpu mūsu vārtsargam Kristaram Gudļevskim starp kājsargiem. Jā, nu, diemžēl, šāds te zaudējums un Latvijai nepietika vairs laika, lai atspēlētos šo 4 minūšu laikā. Bet nekas, turpināsim cīņu un jau rīt spēkosimies ar Kazahstānas valstsvenību. Dita, vai tu seko līdz pasaules hokeja čempionātam? Sekoju. Skatījies abas divas spēles? Vienu skatījos, vienu nestījos. Kuru skatījies, kuru neskatījies? Otro skatījos, jā. Tad tu pret Somiju neredzēji? Neredzēju, mums bija treniņš. Kādas emocijas pret Vāciju skatoties? Kā vispār, kā meitenes skatās hokeju? Tāpat kā vīrieši. Tāpat kā vīrieši? Nu, tikai varbūt necerālu. Bet... Va, tā ir laikam tā būtiskākā atšķirība, laikam necerālu. Rītā sanāks skatīties pret Kazahstānu? Nesanāks, jo mums ir treniņš. Vēl, tik vēl, 8.45. Jā, 8.45, nu tad varbūt sanāks. Klausies, man tev ir fantastisks ierosinājums nākt uz Kronvalda laukumu. Tur ir mums Big Bang fan telts, un tur ir Rīga TV 24 stūrīts ar dažādām intervijām un tiešēdēm. Un būs tiešām ļoti patīkama atmosfēra, tā kā Dita, es ceru tev rītā tur ieraudzīt. Nu, es vēl domāšu. Jā, un tad jau arī skatīsimies, kā Latvijas izlasēja veiksies pārējā čempionātā. Kā jums ir pašlaik ar basketbolu izlasi? Uz kādiem mērķiem jūs tēmējat? Kvalificēties Eiropas čempionātam.
Un Eiropas čempionātā, ja izdosies tikt? Nu, tad jau soli pa solim jāiet. Soli pa solim? Jā, jūs tādā no grupas un tad jau. Ir kaut kas, pie kā ir īpaši pašlaik jāpiestrādā izlasē? Nu, katram trenerim jau savādāk ir. Nu, pagājušo gadu bija treners Neripis, viņam bija savādāka sistēma. Šogad ir treners Zirdziņš, viņam ir savādāka sistēma. Varbūt tu var nosaukt kādas atšķirības, ko Neripis darīja un ko Zvirgzdiņš tagad dara? Vai daudz, tas ir arī grūtais jautājums? Nu, grūti, tāpēc, kad ir ļoti daudz atšķirības, pie kā viens strādā un pie kā otrs treners strādā. Protams, divi treneri tur pavisam cita. Pieeja. Bet tas nemazina to faktu, ka jums ir jākvalificējās Eiropas čempionātam, un to es jums arī tiešām no sirds novēlu. Paldies! Paldies, Ditai! Paldies, TV skatītāji, kas skatījāties mūs! Mēs tiekamies jau pēc pavisam neilga laika, kad tiešraidē pieslēgsimies Zelta zivtiņš čempionātam, kas, kur starp citu, arī būs fiziskas nodarbības. Visu labu!